Re! Viss ēters ir te! Kāda pat labam ir situācija frontē, un vai Krievija ir sākusi spēku pārgrupēšanu? Par to jau tūlīt vairāk kolēģis Gints Amoliņš, kuram pievienojas zemesardzes štāba virsnieks kapteinis Jānis Slaidiņš. Labdien, labvakar! Slaidiņa kungs, paldies, ka atnācāt pie mums šovakar panorāmā. Pirmais jautājums par Kijivu, par Ukrainas galvaspilsētu. Ukrainas puse ziņo, ka ir pārņemta kontrole, atgūta kontrole vairākās apdzīvotās vietās, gan uzbrūkot Krievijas spēkiem, gan Krievijas spēkiem vienlaiks atkāpjoties. Kas ir tās varbūt strateģiski svarīgākās vietas, kur ir atgūta kontrole, un cik, jūsuprāt, ir nozīmīgi Ukrainas armijas panākumi šajā situācijā? Labvakar. Nu, izvērtējot pēdējo dienu notikumu karadarbības zonā, ir pilnīgi skaidrs, ka abas bruņoto spēku, gan Ukraiņa, gan Krievijas, atrodas diezgan sarežģītā situācijā. Ukraiņa gūst panākumus, protams, tas ir Kijevas telpā, pie Harkivas, jā, un dienvidos Hersonas apgabalā, kur izdodās šie mobilie pretuzbrukumi, kā rezultātā tiek Krievijas bruņoto spēku vienības lēnām atspiests. Problemātiskāk, protams, ir Ukrainas austrumi un dienvidu austrumi, tātad Mariupole un Luhanskas Doņeckas sektors. Kā izskatās, tur arī Krievijas bruņotie spēki turpmāk arī veido šo smagumu punktu, lai gūtu kādu rezultātu. Tās lielākās kaujas, varētu teikt, notiek ap Kīvu, ziemeļos, dienvidos, ap Hersonu un austrumos. Jā, austrumos. Turklāt Krievija ir redzams, kad tiek veidoti jauni uzbrukuma grupējumi, tātad pie Zaporožas ir izveidots jauns uzbrukuma grupējums, pie Harkivas tiek veidots uzbrukuma grupējums, turklāt no Kaļiņingradas tiek pārdislocēta pagājušajā gadā jaunizveidotā 18. motostrēlnieku divīzijas vienības. Jā. Tātad, kas bija domāts Kaļiņingradas aizsardzībai, vērstas pret Lietu un Poliju, tātad mēs jau redzam, ka viņas parādās telpā ap Harkivu. Sarunā pirms ēteri jūs minējāt arī par to, ka Krievijā sāks pavasara mobilizācijas arī varētu būt saistīts. Jā, nu šodien ir 1. aprīlis, jā, tātad Krievijā ir šis pavasara iesaukums un nevar izslēgt, kad Krievijā tiks veikta šī slēptā mobilizācija, kur jau ir indikātori, jā, ir izsūtīts pavēsts, jā, kuras ir nonākušas arī plašsaziņas līdzekļos varam redzēt, jā. Un visi tas ir iespējams, protams. Turklāt, kas vēl ir ļoti svarīgi, ka Krievijas bruņotie spēki maina uzbrukuma grupējumu komandierus. Jā, tad tas arī ir tāds indikātors, kad ir pilnīgi skaidrs, ka Krievija tuvākā laikā turpinās uzbrukumus. Tieši austrumos saprot. Taisnā austrumos, Doņeckas, Luhanskas apgabalā ir nomainīts komandieris, jā, kuram Krievijas bruņoto spēkos ir dot iesauku Armagedons, kas turklāt ir dzimis pie Doņeckas. Jā, tātad. Vietējie komandieri, kas varbūt šo gadu gaitā ir labāk pārzina situāciju. Jā, nu, protams, arī viņš tur ir dzimis un audis, jā, viņš zina šo apvidu, jā, un tātad viss, kas ir vajadzīgs priekš kara darbības sešanas. Ukrainas prezidents Zelenskis arī sižetā pirms tam bija, viņš pats atzina, ka Krievijas spēki pārgrupējas, ka ir šie virzieni, no kuriem viņi atkāpjas pat laban, bet ka viņi iet citos virzienos, un viņš arī pats Zelenskis norādīja, ka Ukrainai būs grūti un sarežģīti. Es pieņemu, ka runa ir par Ukrainas austrumiem. Šodien arī bija ziņa, cik saprotams, ka Izjumas pilsēta esot pārgājusi Krievu kontrolē. Tātad šis te virziens Harkiva, Izjuma, Kramatorska līdz pat Mariupolē. Jā, protams, tas ir tas, kas arī izskatās, kā Krievija tuvākā laika operēs. Kramatorska, Slavjanska, mēs zinām, Slavjanska bija 14. Gadā Krievu šīs pasaules centrs. Jā. Tātad tas jau ir, kā saka, simbols Krievijai, jā, un arī prokrievisko spēku republikām. Un, protams, panākums būs tas, ja Ukraiņu vienības nokļūs maisā. Izdosies trieciens caur Zaporoži uz ziemeļiem un caur Kramatorsku, jā, Slavjansku. Bet jāņem vērā tas, ka kaujas pilsētvidē ir pats sarežģītākais taktikas veids. Tas prasa ļoti lielu spēku koncentrāciju un arī, protams, zaudējums. Ko mēs redzam Mariupolē šobrīd, jā, kad veselu mēnesi dažas Ukraiņu vienības, kā jūras kainieki un šis pulks Azov, spēja noturēt un saistīt ievērojams pretinieku spēks, nodarot maksimāli viņiem zaudējumus.
Kādas jums ir prognozes par Mariupoli vai Ukrainai, ņemot vairāk situāciju, ka tie Krievija pārmet spēkus uz austrumu flangu, vai Ukrainai varētu izdoties atgūt Mariupoli, kur ir tiešām smaga humanā situācija? Nu, skatoties no militārā viedokļa, maz ticams, ja viņi nesaņems palīdzību tuvākajās laikā Mariupoli kritīs. Mēs redzam, ka Ukraiņu vienības pašlaik atrodas pilsētas centrā, viņas ir atspiest līdz pilsētas centram. 18. Gadā, apmeklējot frontes līniju, iepazīstoties ar Azovu, ja viņi gatavojās 8 gadus šādam scenārijam. To mēs varam redzēt, šī mēnesi viņi noturējušies. Bet, ja tu neseņem apgādi tik ilgā laikā, nu, grūti runāt, ka varētu būt tāda panākuma. Turklāt civiliedzīvotāji vēl, sievietes, bērni, veci cilvēki, ja, ir ļoti sarežģīta situācija tur. Un apgādi pieņemt nav iespējams, jo pilsēta ir aplenkta. Nē, nav iespējams ne pa jūru, ne pa sauszemi. Un turklāt Krievijas spēki kontrolē būtībā visu austrumu gaisa telpu. Ja. Un tas mūsdienu kara apstākļu ir ļoti svarīgi. Tad šis Krievijas pārsvars joprojām ir tieši gaisa telpā. Jā, protams, kas kontrolē gaisu, tas arī spēj kontrolēt visu, kas notiek uz sauszemes. Un tas arī lietas, protams, Ukraiņu vienības tur sakoncentrēt un veikāt sekmīgu uzbrukumu. Ņemot vairāk, ka Krievija ir tik liela kontrole, gaisa telpā, droši vien īpaši austrumos, kā komentējat šīs ziņas par Belgorodu šodien, ka Krievija apsūdz Ukrainu, ka tās helikopteri ielidojuši Krievijas teritorijā. Belgoroda atrodas apmēram šeit un veikuši triecienus pa naftas bāzi. Nu, zinot Krievijas vispār šo propagandu saprāt, maz ticams, ka tās bija Ukraina. Kaujas helikopteri, kuri varētu ja, ielidot tik tālu Krievijas teritorijā, tad jautājums, ko darīja Krievijas pretgaisa aizsardzība tur. Ja. Un, protams, priekš Krievijas tas nav nekas jauns izdarīt šāda veida uzbrukums pa savējiem. To mēs zinām vēsturiski, arī Ziemasskarā viņi sāk apšaujot savas vienības. Ja. Tā kā visticamāk, ka Krievija pati ir izspēlējusi šo, lai, protams, apvainotu Ukraiņas kaut kādās noteikuma pārkāpšanā. Mēs zinām, ka iet šīs sarunas, ja, un tur nevajadzētu lolot lielas cerības, ja, kad Krievija pildīs visu to, ko viņi solījusi tur. Paldies par jūsu komentāriem par situāciju Ukrainā. Dažādās frontēs zemesardze štāba virsnieks Jānis, kapteinis Jānis Slēdiņš. Paldies!